sagatavoties, jūs sataisiet vēlēšanās? Tas šobrīd ir ļoti atklāts jautājums attiecībā par Zolitūdes saistībā ar Zolitūdes lietu ir notikušas zināmas izmaiņas. Man vienmēr ir piedāvēta konkrēts politisks spēks. Un jāsaka uzreiz, es nevienu dienu neesmu bijis šī politiska spēka biedrībā un tagad politiska partija Latvijas attīstība. Es neesmu bijis ne šīs biedrības, ne attiecīgi politiskās partijas biedrs. Neesmu piedalījies ne šīs partijas dibināšanā, ne šīs biedrības dibināšanā. Un šī biedrība arī un šī partija nav atbalstījusi nekādā veidā nevienu no aktivitātēm, kas ir saistīts attiecībā uz Zolitūdi. Un attiecībā par politiku, jā, tāds lēmums man savulaik bija. Šobrīd prioritāra lieta ir Zolitūdes cietušo aizsardzību. Ja es jūtīšu, ka mērtiecīgi ir startēt politikā, lai tādā veidā palīdzētu Zolitūdei cietušajiem, tad es to darīšu. No kāda politiskā spēka tas varētu notikt tādā situācijā, ja tās lēmums vispār būs, tas šobrīd ir atvērts jautājums. Tad vēl nav zināms, no kura saraksta? Vai jau no kura? Šobrīd, ņemot vērā Zolitūdes traģēdiju, ir vienkārši noticis nu, situācijas pārvērtējums. Ja sākotnējais lēmums bija startēt politikā, tad šobrīd vispār ir lēmums vai startēt šobrīd politikā. Ja? Tas ir atvērts jautājums. Es personīgi uzskatu, ka katra cilvēka atbildībā ir iesaistīties politiskajos procesos, jo arī tas atkal ir šajā nosacīt labajo, nosacīt sliktajo ziņā. Nepietiek ar to, ka mēs tikai kritizējam politikus, ja mēs paši politiskajos procesos nepiedalāmies. Es esmu dzīvi pārliecināts, ja mēs trīs būtu pie varas, šodien nebūtu nepieciešamība, bet šādas preses konferences un šāda preses konferences iespējams rīkot tie, kas šajā brīdī spēlē tenisu. Nevis atrodas attiecīgajā aizturēšanas izolatorijā. Īsāk sakot, Latvijas attīstībā partijām mēs nepiedalāmies.